Re! Viss ēters ir te! Arī ordinālā cepurē var atrast māksliniecisku formu un struktūru, pretstatu simetrijai un asimetrijai. Un tieši daudzveidība un gāru cepuru dizaineris Valērijas Fazekašas darbus padara pieprasītus prestižās modes izstādēs visā pasaulē. Un katra no cepurēm ir valkājama. Šīs cepures gandrīz vai atgādina tāds arhitektoniskas konstrukcijas, jo bieži vien virs mūsu modernajām ēkām arī ir šādi jumtu pārsegumu konstrukcijas. Un šeit telnieciskais un arhitektoniskais darbs it kā savijas vienā tādā veselumā. Šī ekstravagantā cepure ir domāta arī daļēji kā tāds plīvurs. Atkal tā ir ļoti moderna iedvesma no 19. Gadsimta, kad dāmas bieži vien staigāja arī ar plīvuriem un pat vēl senāk. Un šeit ir domāts, ka nu, viņa ir tāda, kas apņem šo pašu arī cilvēku ķermeni. Dažādi laikmeti un modes stila izjūta ir vēl viena vērtība, kur savās cepurēs ietver dizaineri. Stilistika gan nedaudz tiek mainīta, tā lai būtu cepuri ērti valkāt. Tie ir autordarbi, bet ir tā iedvesma no pagājušajiem gadsimtiem. Šeit, ja mēs tā skatāmies šajās vitrīnās, tad mēs redzam kaut ko no Jugendstila, kaut ko no Art Deco perioda, kaut ko no 50. 60. Gadiem un arī no tautas mākslas, no tautas tērpa pat ir kaut kādas formas ņemtas, protams, pārfrazētas, atkal tēlnieciski pārfrazētas. Savus unikālos mākslas objektus Fazekaša rada vienā eksemplārā kā tēlnieciskas skulptūras, kuri iedvesmi nākus arī no seniem sadzīves priekšmetiem. Mākslinieces iemīļotie materiāli ir mākslīgi radīties salmi un mīkstā zaķu vilniņa. Šīs ir tādas ekstravagantas cepures, kuras, protams, piedalās modes skatēs. Bet, kā pati mākslinieca stāstīja, viņa ar šo formu darbojas vairāk kā tēlniece. Viņa modelē šo cepures formu. Viņas iedvesmas avots ir arī pagātnes lietas. Un, starp citu, daļa no šīs kolekcijas ir tapusi iedvesmojoties no vecajiem traukiem, no māla vāzēm, no māla podiem. Tikai tas viss tiek pārfrazēts pilnīgi citā materiālā. Dizainere Valērija Fazekaša apzinās, ka viņas cepures valkās drosmīgas sievietes, kurām patīk māksla. Idejas var pasmelties ik viens. Muzejā Rīgas Jugendstila centrs. Izstādē cepure. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.